Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Maģisko zvēru skola. Pirmā un otrā grāmata. Vācu bērnu iemīļotā grāmatu sērija tagad arī latviešu valodā. Ziemakmens skola atgādina parastu skolu ar direktoru, saimniecības pārziņu un kuplu skolēnu pulciņu, ja vien nebūtu kāda noslēpuma. Zoo veikalu īpašnieks, kas ceļo apkārt pasaulē, vāc maģiskos zvērus, kuri izrādās prot runāt cilvēku valodā.